Kas nepieciešams makšķerniekam pilnai laimei? Laba makšķere un ūdens tilpne. Varētu vēl vēlēties, lai labi ķeras, bet tas jau ir veiksmes jautājums. Bet izvēloties ekipējumu uz veiksmi gan nevajadzētu paļauties. Jūsu loms būs atkarīgs no jūsu aprīkojuma. Jaunāko pasaules vadošo ražotāju piedāvājumu var iepazīt specializētajā veikalā Caurpeslietas pie Bloma. Lietpratēji dos priekšroku tādiem slaveniem zīmoliem kā Cormoran, Robinson un sevišķi iecienītajam Daiva. Varētu teikt, ka visas tendences jaunākās ir apvienotas viena vieta mūsu veikalos. Kā mēs visi zinām, tad Daiva ir vadošais ražotājs makšķerēšanas precēm visā pasaulē, kas arī nosaka šīs vadlīnijas. Makšķeres, spinīgi, tīkli un to aksesuāri āķi, auklas, vizuļas, poles, mānekļi un daudz kas cits ir iegādājami dažādās cenu kategorijās. Izstādē apskatāmi ir ne tikai makšķerēšanas piederumi, bet veikalā pie Bloma sortimentā ir arī viss, sākot no termozeķiem un zābakiem, beidzot ar teltīm, guļammaisiem un nojumiem. Pie visiem labi zināmā veikala pie Bloma adreses Kalncīm ielā 1 korpus 2 drīz pievienosies vēl viena, par kuru paziņos atsevišķi.